slides and dips down. Ik pēc četriem gadiem pasaule sastingst gaidās ieraudzīt to, ko Pelē nosaucis par skaisto spēli. Pasaules kausa futbolā spriedze ir liela katrā komandā, jo jāparāda vislabākais sniegums. Visi spēlētāji zina, ko viņu valsts sagaida no tiem – uzvaru! Apdulinošas skatītāju ovācijas pēc labi izpildīta sitiena. Kāpat klusums, kad palaista garām lieliska iespēja. Bailes pievilt savu valsti. Šī ir pasaules lielākā skatuve. Cik tālu šie spēlētāji gatavi iet, kad miljardiem acu pāru visā pasaulē raugās uz tiem. Neviena cita komanda pasaules kausā nepiedzīvo tik lielu spriedzi kā Brazīlijas komanda. Brazīlija ir valsts, kurā futbols ir daļa no kultūras, daļa no sabiedrības. Visi mīl futbolu. Visi ir futbola līdzjūtēji. Katrs bērns sapņo kļūt par futbolistu. Tā ir patiesība, ka futbola zvaigznes dzimst Brazīlijā. Katru sezonu tiek atklāti spēlētāji ar apbrīnojumu talantu. Ja tu šodien kādam pateiksi, ka esi no Brazīlijas, viņš tev uzreiz atbildēs – o, Brazīlija, futbols, Ronaldo, Romario, Ronaldinho, Pelē. Viņi atceras šos spēlētājus. Jebkurā turnīrā, kurā spēlē valsts izlase, tiek sagaidīts uzvars un laba spēle. Vienmēr. Tādēļ spēlētājs, kurš tiek iekļauts izlasē, jau zina par to, kas tiek sagaidīts un kāda ir atbildība. Tātad uzvarēt, tas patiešām ir svarīgi. Tā ir liela spriedze un atbildība, bet tam visam līdzināk arī labas lietas. Šajā filmā ir apkopoti stāsti par futbolistiem no visas pasaules. Tie ir spēlētāji, kuri zina, ko nozīmē pārstāvēt savu valsti pasaules kausā. Vienlaicīgi turoties pie tā, kas katra cilvēka dzīvē ir vissvarīgākais. ...2010. Gadā visu acis bija pievērstas Āfrikas kontinentam, jo tur pirmo reizi norisinājās pasaules kausa fināla turnīrs. Septiņdesmito gadu beigās futbola leģenda Pelē prognozēja, ka vēl pirms 2000. Gada pasaules kausā uzvarēs komanda no Āfrikas. Tomēr par spīti tam, ka āfrikāņu komandās ir pasaules klases spēlētāji, rezultāti krietni atpaliek no šī sapņa. Taču iespējas ir bijušas. 1990. Gadā talantīga Kamerūnas komanda šokēja pasauli kvalificējoties ceturdaļfinālā. Ejongs Enoks no Kamerūnas ļoti labi atceras šo pasaules kausu. Ik vienam jaunam kamerūnietim, ņemot vērā Kamerūnas futbola vēsturi, pēc 1990. Gada pasaules kausa bija sapnis. Sapnis kādu dienu spēlēt futbolu augstākā līmeņa komandā. Arī man tāds bija. Es vienmēr domāju par to, ka varu tur nokļūt. Tātad Ajax komandā es nokļuvu 2008. Gadā, un kopš tā laika man brīdi nav bijis garlaicīgi. Tas bija mazliet savādi, jo es pirmo reizi devos prom no Āfrikas, uzreiz nokļuvu tādā lielā klubā, tad jau spēlēju Eiropas līgā un nokļuvu Čempionu līgā.
tas manā dzīvē bija milzīgs solis uz priekšu. Neilgi pēc tam, kad Enochs bija sācis spēlēt Ajax komandā, viņu uzaicināja spēlēt Kamerūnas izlasē. Tā sākās viņa ceļš uz dalību 2010. Gada pasaules kausā. Es biju sajūsmā par iespēju būt izlasē un piedalīties pasaules kausā, bet mūsu mērķis kā komandai bija tikt vismaz līdz ceturtdaļu finālam. Pasaules kausa sākumā Kamerūna piedzīvoja vilšanos, zaudējot Japānai ar rezultātu 0-1. Šo spēli pret Japānu mēs sākām ļoti nevienīgi. Un Japānai negaidīti radās iespēja gūt vārtus, un viņi to izmantoja. Galu galā tā ir pasaules kausa spēle, un tas, kurš iegūst iespēju iesist vārtus, maina visu. Un beigās mēs zaudējām šo spēli. Spēle pret Dāniju mums bija būt vai nebūt spēle. Mēs zinājām, ka mums ir jāuzvar, lai ko tas prasītu. Mēs iesitām pirmos vārtus, spēle gāja labi, bet tad vienā brīdī zaudējām modrību, iemigām un pirmajā puslaikā viņi izlīdzināja. Tā no rezultāts bija 1-1. Pirmajā puslaikā neilgi pirms pārtraukuma bumba trāpīja man pa aci. Man pasliktinājās redze, tādēļ vajadzēja atstāt laukumu. Vēlāk pārbaudes uzrādīja nelielu plīsumu un acis sasiņoja, un tādēļ bija nepieciešams laiks, lai atveseļotos. Ievainojuma dēļ Enocham pasaules kausas bija beidzies. Otrajā puslaikā Dānija guva vēl vienus vārtus, un līdz ar to Kamerūnas komandai tika liegta iespēja turpināt turnīru. Jacobs Mulenga ir viens no labākajiem vārtu guvējiem Nīderlandes līgā, pārstāvot Utrechtas futbola klubu. Tomēr Jacobam nav bijusi iespēja piedalīties pasaules kausā, jo viņa valsts Zambija nav tam kvalificējusies. Bet Jacobs zina, ko Zambijai nozīmē futbols. 2008. Gada nāciju kausā viņš bija viens no valsts izlases spēlētājiem. Mani paņēma izlasē. Tas bija biedējoši. Es nervozēju. Tas viss man bija kaut kas pilnīgi jauns. Nekad iepriekš nebija spēlējis tik liels publikas priekšā. Un man nebija ne jausmas, ko nozīmē spēlēt valsts izlasē. Zambijas izlasei togad negāja viegli. Savā apakšgrupā viņiem bija jāspēlē gan pret Ēģipti, gan Kamerūnu, komandām, kuras vēlāk spēlēja finālā. Zambija neizkļuva no savas apakšgrupas, un futbola līdzjutēji visā Zambijā bija vīlušies. Futbolam ir arī otra puse, ko līdzjutēji parasti neapzinās. Nemitīgs stress, spriedze, jo augstākā līmenī tu spēlē, jo smagāk, kad tiek palaist garām bumbu. Tūkstošiem cilvēku tevi lamā un sauc par muļķi. Ik reiz, kad tu iesit vārtus, miljoni saka, tu esi vislabākais. Zambijas komanda uzlaboja savu sniegumu un kļuva par vislabāko komandu Āfrikā, kad 2012. Gadā uzvarēja Āfrikas nāciju kausā. Diemžēl Jacobs tajā gadā nespēlēja savainojuma dēļ, bet tagad viņš ir atveseļojies un turpina gūt vārtus savas valsts labā. Es zinu, ka esmu ļoti svētīts, un futbolā var izdarīt visu, jo apzinos, ka spēks nenāk tieši no manis, tas nāk no augšienes, un tādēļ es zinu, ka tam, ko es varu izdarīt, nav robežu. Tātad, runājot par spriedzi, ko mēs piedzīvojam, uzskatu, ka to piedzīvo visi. Jā. Savā ziņā var padomāt, ka futbolisti un citi augsta līmeņa sportisti, mākslinieki, politiķi izjūt daudz lielāku spiedienu, jo ir sabiedrībā redzamāki. Bet es ticu, ka ik viens jebkurā līmenī piedzīvo to pašu. Personīgi es tieku galā ar spriedzi vienkārši uzticoties savam kungam. Mums ir šis iedrošinājums, jo zinām, ka Dieva nodomi un Dieva plāni ir nozīmīgāki, daudz augstāki nekā spējam ieraudzīt. Kad es saprotu, ka mana dzīve vairs nepieder man pašam, tā ir dzīve, par kuru viņš ir nomiris, un viņš ir apmainījis savu dzīvību pret manu dzīvību un dāvājis man miera un prieka pilnu dzīvi. . 2007. Gadā Stuttgartes futbola klubs pirmo reizi 15 gadu laikā izcīnīja čempionu titulu Vācijas Bundeslīgā.
Tā bija brīnišķīga pieredze, kad mēs pārsteidzošā kārtā kļuvām par Vācijas čempioniem. It īpaši pēc spēles, kad 200 tūkstoši cilvēku svinēja kopā ar mums. Tās bija lieliskas svinības, spilgts moments, un es nekad to neaizmirsīšu. Kakau ir dzimis Brazīlijā, bet lielāko savas karjeras laiku aizvadījis Vācijā, gūstot vārtus Stuttgartes futbola komandai. Gadā Kakau tika piešķirta Brazīlijas un Vācijas dubultpilsonība. Viņš pat ieguva iesauku Helmuts, jo viņa komandas biedrs uzstāja, ka katram kārtīgam vācietim vajadzīgs īsts vācieša vārds. Man šeit patīk. Manai ģimenei šeit patīk. Mēs esam iemācījušies vācu valodu, bet mēs neesam aizmirsuši mūsu saknes. Es vienmēr saku, ka es esmu 100% brazīlietis un 100% vācietis. Drīz pēc tam, kad Kakau bija ieguvis Vācijas pilsonību, viņš tika uzaicināts pievienoties slavenajai Vācijas futbola izlasei. Tā bija lieliska sajūta. Tas patiešām bija gods pirmo reizi spēlēt zem Vācijas karoga. Es gribēju darīt visu, ko spēju, lai atlīdzinātu par to atzinību, ko biju saņēmis no viņiem. Kā bērns, es vienmēr skatījos pasaules kausu. Tas bija svarīgākais notikums futbolā. Es sekoju sacensībām ar lielu aizrautību, un te pēkšņi es pats biju visu notikumu centrā. Es biju tieši tur uz laukumu, un visa tā uzmanība, kas bija pievērsta mums, tas patiešām bija kaut kas īpašs. Kakau tika dota iespēja 2010. Gadā spēlēt Dienvidāfrikā, un tā ir pieredze, par kuru sapņo ik viens futbolists. Viens no spilgtākajiem turnīra momentiem bija spēle ar Urugvaju par trešo vietu. Tā bija spēle, kurā es tiku iekļauts sastāvā, un es patiešām gribēju tur būt. Mēs uzvarējam šo spēli, un pēc spēles mums tika pasniegtas medaļas. Spēles Vācijas izlasē ir iemācījušas, ka kaut kā vācieši no savas valsts komandas vienmēr sagaida izcilību. Visi gaida uzvaru, vienmēr. Futbols aizrauj masas, tas dod cilvēkiem atdarināšanas cienīgus paraugus. Cilvēki izpauž savas emocijas, viņi dodas uz stadionu, cerot piedzīvot savas komandas uzvaru, lai pēc tam justos labāk. Tu vienmēr gribi gūt panākumus, tu vienmēr gribi uzvarēt. Es vienmēr gribu uzvarēt, es vienkārši esmu tāds cilvēks. Man nepatīk zaudēt, bet nevienmēr viss izdodas. Dzīvē ir tieši tāpat, un man jāsaka, ka tieši Dievs ir tās, kurš dod man spēku arī sarežģītās situācijās. Arī tad, kad neizcīni uzvaru vai nespēlē labi, viņš ir ar tevi. Un viņš dod mums to prieku un apziņu, ka esam vērtīgi. Dievs neprasa neko vairāk, kā tikai manu sirdi un manu dzīvi. Tādu, kāds es esmu. Tas man sniedz patiesu atvieglojumu. Esmu ļoti pateicīgs, ka viņš mani pieņem tieši šādā veidā. Es zinu, ka tas, kas man ir šodien, tas ir īslaicīgs. Es zinu, ka pienāks diena, kad tas būs beidzies. Bet ja tu dzīvo kopā ar viņu, tici viņa vārdam un dzīvo saskaņā ar to, tad tu dzīvosi mūžīgi, un tas ir manas cerības avots. Just a boy. Oh, what a save. A
Tas sākās jau bērnībā. Es ļoti gribēju būt profesionāls futbolists. Kad tu dzirdi, ka tavs vārds tiek nosaukts komandas sastāvā, spēles dienā, tas saviņojums, tā enerģija, kas iziet cauri tavam ķermenim. Manā izpratnē tā arī ir šīs spēles jēga. Brets Guzans no Amerikas Savienotajām valstīm vienmēr ir izcēlies kā vārdsargs. Viņš sāka spēlēt Amerikas augstākajā futbola līgā un ieguva gada labākā vārdsarga titulu tikai divus gadus pēc savas profesionālās karjeras sākuma. Tas bija gads, kurā es patiešām uzlaboju savu sniegumu un piedzīvoju gan psiholoģiski, gan fiziski izaugsmi. Un kad komandas biedri, treneri, preses pārstāvji izteica atzinību, man prātā ienāca doma, ka varbūt arī es varētu doties uz Eiropu un gūt tur panākumus, spēlējot Anglijā vai arī kādā no Eiropas augstākajām līgām. Un patiesībā Anglijai bija vajadzīgs amerikāņu vārdsargs. 2008. Gadā Bredu uzaicināja pievienoties Aston Villa komandai un spēlēt Anglijas Premjerlīgā. Sākumā viss negāja tik labi kā cerēts. That's just a brilliant strike. That rise and dip into the part of the goal that the keeper isn't covering. There is simply nothing he can do. Pirmie 4 bija izmēģinājuma gadi. Pirmie 4 gadi Anglijā, tas bija grūti. Tev tiek dot iespēju spēlēt, un tu gūsti panākumus, bet nākamajā nedēļā atopies sēžot uz rezervistu solim. Tajā laikā es piedzīvoju tādu nepastāvīgu futbolu, bet es meklēju pastāvību. Lai arī Bredam bija labi panākumi tajās reizēs, kad viņam tika dota iespēja spēlēt, viņš joprojām nebija ticis līdz pirmā vārdsarga pozīcijai. Tas ir skaidrs, ka ik viens grib spēlēt. Tieši tādēļ tu esi profesionāls, tieši tādēļ tu esi futbolists. Ik viens grib spēlēt, bet tajā pašā laikā tu saproti, ka tikai viens var spēlēt, un jo īpaši tas attiecas uz vārdsargu. Tev vienkārši jāturpina cīnīties. Es zināju, ka tad, ja turpināšu iet uz priekšu, pienāks brīdis, kad man tiks dota iespēja. 2012. Gadā šī iespēja beidzot pienāca, kad Aston Villa komandas galvenais treneris Pauls Lamberts paaugstināja Bredu uz pirmā vārdsarga pozīciju. Bredu šobrīd ir mūsu komandas galvenais spēlētājs. Viņš ir iemantojis popularitāti starp pārējiem spēlētājiem un rāda lielisku sniegumu. Mans pirmais starptautiskais uznāciens. Tā bija pirmā reize visā manā karjerā, kad es nervozēju pirms spēles. Jo iziet laukumā, dzirdēt valsts himnu, nesāt apģērbu ar svītrām uz zvaigznēm. Man pat tagad uzmetas zosādi stāstot to visu. Tās ir neticamas izjūtas, kad tev ir iespēja pārstāvēt savu valsti. Gadu gaitā futbols šajā valstī ir kļuvis nozīmīgāks, un tādēļ šobrīd tā ir cita veida gņāda un aizrautība, kas raksturo amerikāņu līdzjutējus. Tās ir spēles, kurās tu kā profesionāls futbolists noteikti gribi piedalīties. Tu gribi palīdzēt savai komandai, savai valstī. Un lai arī cik aizraujoši tas būtu, tam noteikti nāk līdzi arī nedaudz spriedzes. Personīgi mana privātā dzīve, mana ticības dzīve, mana sporta dzīve, tās visas savienojas. Jo es domāju, ka tam tā jābūt. Es domāju, ka tas ir dabiski. Un jā, tieši sekošana Kristum man palīdz gan personīgajā, gan profesionālajā dzīvē. Jā, tieši viņš ir tas, kurš man palīdz grūtajos brīžos. Kā jau es teicu, ceļš uz panākumiem nevienmēr ir bijis rozēm kaisīts. Breda nākotne Aston Villa komandā un Amerikas Savienoto Valstu izlasē nav pilnīgi skaidra, bet viņa neatlaidība un ticība Dievam liek viņam skatīties uz priekšu, nevis atpakaļ. Viņam ir plāns mums visiem, un ir brīži, kad esi zaudētāju pusē, kad esi pie uzvarētājiem, bet jautājums ir, kā tu tiec ar to visu galā. Viņa vadībā tu kļūsti stiprāks, kā cilvēks, un arī kā sekotājs, ejot cauri grūtībām.
Pieredze spēlējot Brazīlijas izlasē ir grūti aprakstīt vārdos, jo tu piedzīvo tik daudz sajūtu, tik daudz emociju. Mans bērnības sapnis bija spēlēt Brazīlijas izlasē, kaut vai tikai vienu reizi. Bībele saka, ka Dievs mums ir sagatavojis daudz vairāk, nekā mēs spējam iedomāties vai lūgt, un tieši tāda ir mana pieredze. Nekad nebūtu domājis, ka man būs tādi panākumi. Esmu spēlējis jau 3 pasaules čempionātos Brazīlijas izlasē. Kakā pirmais pasaules kauzas Brazīlijas izlasē bija 2002. Gadā, un tas bija gads, kad viņi kļuva par čempioniem. Pacelt kausu ir neatkārtojams brīdis ikviena spēlētāja dzīvē, kuram ir iespēja to izdarīt. Man bija 20 gadi, un es biju jaunākais spēlētājs komandā. Tāpat tiešām bija Dieva dāvana, jo man pat prātā nebija ienācis, ka 20 gadu vecumā es varētu spēlēt pasaules kausā un uzvarēt. 2006. Gada pasaules kauss bija milzīgs pārbaudījums Brazīlijas izlasei. Komandai bija jāizstāv savus čempionu tituls, un tas radīja milzu spriedzi, jo viņiem bija jāspēlē kā vislabākajai komandai pasaulē. Man ir labas atmiņas par 2006. Gadu, jo toreiz es guvu savus pirmos vārdus pasaules kauss spēlē pret Horvātiju. Bet tam ir skumīga pieskaņa, jo 2006. Gadā mums bija ļoti laba komanda ar neticami labiem spēlētājiem. Pat tiešām fantastiski. Tomēr mums neizdevās sasniegt katras brazīliešu komandas galveno mērķi – uzvarēt pasaules kausā. Es redzu, ka arī vilšanās ir daļa no Dieva plāna. Es domāju, ka Dievam ir savs nodoms it visā un visam ir savs laiks. Šī doma man palīdz tikt galā ar situācijām, kad viss nenotiek pēc manuprāt. Es vienmēr skatos uz tām vietām Bībelē, kur Jēzus, mans ideālais paraugs, piedzīvoja spriedzes brīžus. Viņš zināja, ka Dievs pārzina visas lietas. Spriedzes brīžos es arī rīkojos līdzīgi. Es nemitīgi atgādinu to, kam ticu, par ko es esmu drošs, un es lūdzu Dievu, zinot, ka Viņš stāv pāri visam. Es ticu, ka Jēzum nav nekāda sakara ar naudu, slavu vai panākumiem. Tie bija Dieva dāvana, ko Viņš man iedeva – dāvana spēlēt futbolu. Esmu pārliecināts, ka Jēzum tik daudz nerūp, ka kā futbolists, bet Viņš daudz vairāk ir norūpējies par Ricardo, kas es esmu un kāds es esmu kā cilvēks. Zināt, ka neatkarīgi no situācijas, vai tā ir laba vai slikta, ir Dievs, kurš mūs mīl, tas man ir galvenais. Tā nav banāla frāze. Futbols ir skaistā spēle, un pasaules kauss prasa visu enerģiju, emocijas un spēku šajā sportā. Spēlētājiem, par kuriem ir stāstīts šajā filmā, ir bijusi iespēja spēlēt futbolu visas pasaules skatītāju priekšā. Tas ir milzīgs spiediens, un brīžos, kad viņi ir uzmanības centrā, viņi smeļas spēku Dievā, kurš viņus mīl. Tev jāzina, ka Dievs mīl ikvienu. Tev tikai jāatver sevi viņam un jāļauj, lai viņš ienāk tavā dzīvē. Es sāku runāt par ticību ar savu brāli. Tas man lika saprast, ka man ir vajadzīgs Dievs. Man ir vajadzīga viņa mīlestība. Toreiz es izlēmu, ka vēlos dzīvot savu dzīvi kopā ar viņu. Es uzaugu Āfrikā, un tur nebija daudz vecāku, kuri varēja saviem bērniem nodrošināt visu nepieciešamo. Es biju labā situācijā, mans tētis strādāja un atbilstoši tiem standartiem mēs dzīvojām labi. Tomēr, būdams jauns puisis, es sapratu, ka par spīti tam kaut kā tomēr pietrūkst. Es kaut ko meklēju, bet nevarēju to atrast, ne starp draugiem, ne skolā, ne mājās. Likās, ka ir kaut kas tāds, ko man patiešām vajadzēja zināt. Vēsts, kuru šodien gribu tev pastāstīt, ir tā, ka cilvēka un Dieva attiecības diemžēl tika sabojātas grēka dēļ. Dievs mūs mīl tik ļoti, ka sūtīja savu vienīgo dēlu Jēzu nomirt par tevi un mani, par mūsu grēkiem. Pēc 3 dienām Jēzus atkal piecēlās no kapa un ir dzīvs joprojām. Viņš ir Dievs, kurš var ienākt mūsu dzīvē. Es domāju, ikvienam ir vajadzīgs Jēzus, viņa upuris. Ziniet, tas, ko viņš ir atdevis, viņa varenais upuris, šeit uz zemes, tas ir milzīgs. Kad tu atzīsti, ka Jēzus nomira pie krusta, samaksāja par tevi un ir ticis galā ar tavu grēku, tu pieņem viņu savā sirdī.
Tas notiek ticībā. Jo iespējams kāds teiks, kā es varu vienkārši tā pateikt? Kā tad tas notiks? Tas nav atkarīgs no tevis. Tas ir atkarīgs no viņa. Viņš jau to ir izdarījis. Kad tu ticībā to izdari, tu uzreiz kļūsti par jaunu radījumu. Atzīstoties grēkos Jēzum Kristum, tu saņem mūžīgo dzīvību, par kuru viņš ir samaksājis pie krusta. Tā es to ieguvu, un tieši tāpat to var iegūt ikviens. Tas nenozīmē, ka tev nebūs izaicinājumi. Tev kā kristietim būs izaicinājumi, un kā kristietis tu saskarsies ar problēmām, bet par spīti tam tu zini, ka galu galā būs uzvarētājs. Daži cilvēki padara to ļoti sarežģītu, bet lasot Bībeli, es saprotu, ka tas ir ļoti vienkārši. Vēstulē romiešiem 10. Nodaļā, 9. Pantā ir rakstīts, ja tu savā sirdī ticēsi kungam Jēzum, ka Dievs uzmodināja viņu no mirušajiem, un ja tu ar savu muti apliecināsi viņu par kungu, tad tu būsi izglābts. Un tas var notikt ar ikvienu, kurš pieņem Jēzu par savas dzīves kungu.